Mēs dzīvojam starp pagātni un nākotni. Neizbēgami turpinām savu tālāko senču un vecāku dzīvības pavadienu, apliecinām savu eksistenci un turpinamies savos bērnos. Tas ir tik pašsaprotami un dabiski, tomēr izrādās, ka šajā pasaulē ne viss notiek gludi, un likteņa pavērsieni salauž dzīves horizontu, radot jautājumus. Kāpēc viss ir tik sarežģīti? Kāpēc es savam bērnam nevaru iedot to, par ko domāju tik ilgi pirms viņu laidu pasaulē? Atbildes katram pašam jāmeklē savas dzīves pavērsienos un izvēles būtiskajos mirkļos, taču arī mūsu sabiedrība kopumā ir atbildīga par saviem laikabiedriem. Tāpēc neviena grēka sūdze un nekāds augstāks spēks nespēs no atbildības atbrīvot tos politiķus, kuru iesaistīšanās politiskajās spēlēs novedusi pie drūma iznākuma. Šodienas Latvijā bērni bez mammas un tēta dzīvo ne tikai bērnu namos, bet arī vecvecāku sirsnīgajos un asins balss stiprajos, tomēr gadu nastas novārdzinātajos apskāvienos. Tas ir tikai tāpēc, ka Latvijas bērnu vecākiem jāpamet sava ģimenes ligzda, lai doto spēļņā uz Eiropas plaukstošās ekonomikas zemēm. Tur tiešām cilvēki dzīvo labāk, ko pierāda arī Latvijas bērnu adopcijas dati, jo projām valsts zaudē savus pagaidām nepilngadīgos pilsoņus, kuri kļūst par Francijas, Vācijas, Anglijas un citu zemju pilsoņiem. Tas ir neatgriezenisks process, kas Latvijas demogrāfiskajā situācijā šķiet dramatiski. Adopcija, tas ir ļoti nopietns lēmums. Un es šodien varu teikt, es tiešām ar milzīgu pateicību un cieņu esmu kopā ar visiem tiem labajiem Latvijas ļaudīm, kas ir pieņēmuši šo ļoti nopietno lēmumu. Ne tikai kā mamma un tētis, bet kopā, protams, ar saviem vecvecākiem, kopā ar saviem jau bērniem, varbūt arī ar esošiem bērniem, varbūt arī tais ģimenēs, kurās nav bērni, ar saviem radiniekiem, ar visiem tiem, kas šo lēmumu ir akceptējuši, jo to nevar izdarīt ne ar kaut kādu piespiedu mehānismu, to nevar izdarīt kaut kādā veidā, par to ļoti daudz runājot un sakot, ka tas ir jādara. Tam ir jābūt ļoti nopietnam, pārdomātam un no dvēseles nākošam lēmumam, un tikai tad bērns jutīsies laimīgs. Jo ar adopcijas brīdi bērns, protams, nonāk savā ģimenē, savā vienīgajā ģimenē, kas viņam būs uz mūžu ģimene, ne tikai kādu laika periodu, kā tad, kad viņš nonāca saudžu ģimenē, ne tikai laika periodu līdz pilngadīga, kad bērns ir nonācis pie aizbildņa, ne tikai kādu periodu, kad viņš dzīvo institūcijā, bet šis lēmums ir uz mūžu. Ārvalstu adopcijā tiešām nonāk bērni, kuru vecums jau ir krietni lielāks nekā Latvijas adoptētā bērna vecums, un to tiešām liecina statistika, kad Latvijas adoptētais ir gatavs vēl bērnu adoptēt līdz skolas vecumam, un tad jau šis cipars ir krietni mass, ja 6, 7, 9, 10 adoptētāji, kas izsaka vēlmi adoptēt bērnu vecumā no 6 līdz 7 gadiem. Protams, šī pati tendence saglabājas Latvijas adoptētājs bērns vecumā līdz 3 gadiem. Es to skaidroju ar nākotnes stabilitāti, jo ģimenei ir jāsaprot, kad viņi šobrīd uzņemoties rūpes par bērnu, kurā jau ir stingri izstrādāti, varbūt jau dažādi pieņēmumi, varbūt no šīs iepriekšējās ģimenes un dažāda jau dzīves bagāža, kas nākusi ir līdzi. Varbūt cilvēki šobrīd baidās uzņemties tieši šo psiholoģisko atbildību un nav gatavi šādai atbildībai arī tīri šajā prognozējumības ziņā nākotnē. Bet šis mazais bērns, šis pieņēmums ir tāds, kad šo mazo bērnu mēs taču veidosim paši.
mēs dosim visu to labāko, ko mēs šai ģimenē esam jau ielikuši šīs ģimenes tradīcijas, ko mēs varam nodot, teiksim, šim bērnam, kurām vēl ir neskaidra, varbūt šī nākotnes vīzija, un kurš mācās mūs samīļot, mācās saprast šo pasauli, mācās šo ieraudzīt šo pasauli jau ar savu tuvāko cilvēku acīm un ar šo tuvāko cilvēku sajūtām. Es domāju, kad vairāk vai mazāk šeit ir šāda šī izpratne par lietām. Es ceru, ka pienāks tāds brīdis arī Latvijā, kā es vienmēr saku, kad mums nebūs ārpus ģimenes aprūpes un kad mums vienkārši arī cilvēki pratīs pasniegt roku jebkura vecuma bērnam un viņu, teiksim, šī prognozējamība un viņu šīs sajūtas būs tik jau stabilas, ka viņi ar atvērtu sirdi varēs to darīt. Mītu, ka par audžu vecākiem spēj kļūt tikai materiāli amortizētas personas, kuru bankas kontos glabājas pārskatāmā nākotnē neiztērējami līdzekļi, apgāžu operdziedātāja Evita Zālīte, kuras ienākumi nav augstāki par mūsu valsts ierindas pilsoņu vidējiem mēneša ienākumiem. Nu jau 6 gadus atpakaļ, jau 6 gadus, jā. Es kļuvu par aizbildni 4 bērniem, 3 puikām, 1 meitenei. Un tā mēs šo brīnišķīgo laiku esam nodzīvojuši un jāatzīstās, ka es esmu tiešām vien laimīga mamma. Ja bērni man ļoti mīl un sauc par mammu, un ja runa ir par statusu, tad man bērni ir aizbildnībā. Un mana tiešām pārliecība ir, ka katram bērnam, ja viņam pat nav vecāku, un pat ja viņš ir aprūpes iestādē, ir vajadzīgs aizbildnis. Neatkarīgs cilvēks, kurš par viņu iestājās, kādā situācijā, ka tā ir nepieciešama. Un ar kur tam bērnam varētu būt tuvas attiecības. Un es domāju, ka jā, es izvēlējos tādēļ, ka es sapratu šī uzdevuma jēgu. Un šobrīd es zinu, ka tas ceļš bija pareizs. Tas arī nodrošinās to Latvijas faktiski nākamību. Jo nevar nodrošināt nākamība cilvēks, kurš neko par to nesaprot par būšanu ģimenē, viņam grūti veidot tādu. Un tādēļ es domāju, adoptēt un ņemt aizbildnībā vai kļūt par audžu vecākiem ir ļoti skaista un cēla misija. Mērķis ir palīdzēt un kopā dzīvot dzīvi skaistu, tādu, kā viņa Dievs ir radījis. Dzīve, kas ir trauksmaina, tā kā kalnu upe, neprognozējām. Ar to arī atšķirās. Es domāju, tāda dzīve, kas ir institūcijā bērnam, kur mēs pēc pulksteņa ceļamies, pēc pulksteņa ēdam, pēc pulksteņa mazgājam drēbes, pēc pulksteņa viss notiek tādā diezgan armijas režīmā. Ģimenes dzīve neprognozējama. Jā, viņu nevar tā izkontrolēt, un iespējams viņai ir daudz risku. Tieši tāpat kā jebkura cilvēka dzīvē. Un tas ir tas skaistākais, ka mēs neko nezinām, kā būs. Bet tie motīvi ir svarīgi. Un es tiešām ilgojos, kaut šī aizbildnība Latvijā pieņemtu tādu lielu spēku. Jo tas ir arī, tas mazliet kaut ko liecina par valsti. Tas mazliet liecina par to, ko mēs jūtam pret savu valstu un pret cilvēkiem, kas šeit dzīvo, pret bērniem, kas būs tā nākamā Latvija. Es esmu patriots, tāds viens kapitāls patriots. Un es saprotu, ka šie bērni mīlēs Latviju tā, kā mīlēs, jo es to viņiem audzinu. Ir saprotami, ka dažādu apsvērumu dēļ katrs no mums nevar kļūt par audžu vecāku, taču iespēja loks palīdzēt Latvijas bērniem, kur gan filozofiskā, gan pavisam tiešā nozīmē ir mūsu izdzīvošanas pamats, patiesībā izrādās ļoti plašs. Piemēram, dziedātājs Sergejs Jēgers, kurš pats audzis bērnu namā, nodibinājis labdarības fondu ar vienu no galvenajiem uzdevumiem – palīdzēt līdz pilngadībai bērniem, kuriem ir veselības problēmas vai grūtības iekļauties sabiedrībā. Sergejs ik gadu organizē sava fonda nometni, un pagājušajā vasarā tāda bija Skrīveros. Latvijā šī tēma ir ārkārtīgi komplicēta, es teiktu, pat ļoti sāpīga, jo mēs izceļamies atkal uz Eiropas Savienības fona ar to, ka mums ir ārkārtīgi daudz šādas iestādes, kurās ir šie bērni. Un
nevajag aizmirst, ka 80% apmēram ir bērni, kuriem ir dzīvi vecāki. Tā kā bērns bārenis manā uztverē ir bērns, kuram nav vecāki, kurš ir zaudējis savus vecākus. Un tā ir ļoti tāda kutelīga tēma, ko bieži vien cilvēki sabiedrībā negrib apspriest un negrib runāt. Līdz mirkliņ, kamēr mums pašiem vai kādam no mums tuviem cilvēkiem, draugiem, nav saistība. Tas ir tieši tāpat kā ar cilvēkiem, kuriem ir garīgās attīstības un fiziskās attīstības traucējumi. Pastāv tāds mīts, ne tikai ka šī adopcijas problēma un process ir ļoti garš Latvijā. Ne tikai Latvijā, arī Krievijā, arī Amerikā, bet pastāv arī tas mīts, ka gēni dara savu. Ir sāpīgi gadījumi Latvijā, ka bērns tiek adoptēts, un tas ir ārkārtīgi atbildīgs solis jebkuram pieaugušam cilvēkam, kurš ir sasniedzis 25 gadu vecumu. Vienalga, vai viņš ir precējies, vai viņš ir viens pats, viņam ir šādas tiesības. Un ir gadījumi, ka adoptēts mazs bērns un ejot laikam, parādās dažādas ne tikai iedzimtas kaitas, bet arī rakstura īpašības, ar ko cilvēki nesamierinās un nav spējīgi tikt galā. Un tad bērns tiek atgriezts atpakaļ iestādē. Nu, tas ir skumji. Un šādi gadījumi ir. Un es esmu arī par to, lai adoptētie bērni, ja viņi ir trīs brāļu un māsas, viņi visi būtu kopā. Mūsu Latvijas bērni ir rinda, ir dzīva rinda, un ne visus bērniņus tā grib, un pats galvenais ir cilvēks, kurš ir gatavs to uzņemties. Viņam ir savas kādas prasības, ko viņš vēlās, ja, kādu bērnu, cik vecu. Un Latvijā ir ļoti daudz pamesti bērni, kuriem ir kādas iedzimtas kaitas. Nu, nevienam nevar lūgt attiekties labvēlīgi pret cilvēkiem, bērniem, kuri ir atstumti, pamesti, un kuriem visvairāk ir vajadzīga cilvēka mīlestība, nevis lietas, mantas un kādi kārumi. Bet īpaši es mudinātu cilvēkus, kuri ir gatavi adoptēt. Tas ir ārkārtīgi liels solis, jebkura cilvēka dzīvē, padomāt par to, jo tas nav neviena cilvēka pienākums, tas var būt tikai un vienīgi aicinājums, tieši tāpat kā nodarboties ar labdarību. Nevienam cilvēkam tas tik tiešām nav pienākums. Un izvērtēt katru niansi, tāpēc, ka ir lietas, kuras var palīdzēt atrisināt šajā jau adopcijas jautājumā. Ļoti daudz speciālisti, kuri strādā ar šiem bērniem šajās iestādēs. Un ir lietas, ko nevar atbildēt neviens speciālis, ko var atbildēt tikai pats vienīgi uz savu jautājumu, ko tu vari uzdot sev klusībā. Vai es to gribu un vai es to izdarīšu no visas sirds, kā es to vēlos. Diemžēl bez mammas un tēta Latvijā paliek bērni, kuru vecāki spiesti doties ekonomiskajā emigrācijā uz ārzemēm. Arī 10-gadīgais Jānis un 14-gadīgais Almans Zaļiniekos aug bez mammas un tēta, kuri devušies peļņā uz Lielbritāniju. Labi, ka ģimenes situācija to atļauj, jo puikas pavisam oficiāli ar bāriņtiesas atļauju pieskata viņu vecāmāma Aina. Šeit uz laukiem, tā kā Zaļiniekos, nav jau darba vietu tiem jaunajiem. Un tad abi divi nolēma caur pazīšanās braukt uz Angliju. Un es par cik vēl esmu vēl spējīga. Un tad, nu, tad es apņēmos tos bērnus pieskatīt. Un kā saka, viņus tā, un dēls jau zvana būtībā katru dienu, jautā, kā mums iet. Viņi skumst pēc bērniem un pēc mājām, un mēs skumstam pēc viņiem. Nu tā ļoti, nu tā nesakārtota, tā valsts ir galīgi. Kā dēls pārdzīvo to šausmīgi, bet nav jau, mēs te runājam visādi, nav jau izējas. Ļoti skumji tas ir, bet nu vienā ziņā arī tāds, tagad tāds, kā var pateikt,
ka viņa aizbrauca ne jau pavisam un ne uz ilgu laiku. Viņa cer, ka te arī kaut kur kaut kas labosies, kādas darba vietas tagad pēc tā viss saka, ka tā krīze beigusies. Nu nav jau viņa diez ko beigusies. Nu nav viņa beigusies. Bezdarbnieki mazāk, visi jau ir aizbraukuši. No mūsu ciema pats ikā ir aizbraukuši. Projām ar ģimenēm, bez ģimenēm bērnus atstāja pie ar vecvecākiem. Ļoti skumji, ka tā jāšķira, nu, kas saka, es zinu, dēls jau zvanu tur, un viss es pēc jums ilgojos, un viss, nu, dabīgi. Viņam arī skumji tur ir projām, vai tāpat mātei bez bērniem. Nu, labi, tie bērniņi te ir kā pieraduši, mēs te kopā jau tā kā dzīvojuši esam visi, bet, nu, vienalga viņiem jau trūka tā mamma. Ko tad es varu? Man tas ir man ļoti skumji. Dienu dienā arī pulkstenim jābūt pusseptiņos augšā, bērni jāpabaro, jāizved uz skolu, tad jāpievāc māja, tad atkal jāgaida jau mājās viņi ir, jātais pusdienas un jākurina, lai māja silta būtu. Un viss tas ir, tu nevar pateikt, ka tev mugura sāp vai kājas sāp vairāk. Jāiet. Pateicamies par iespēju izveidot un pārraidīt filmu uzņēmumam Spilva, Jēkabpils pilsētas pašvaldībai, Krāslavas novada pašvaldībai, Latvijas būvmateriālu ražotāju asociācijai, uzņēmumiem Elagro Trade, firma L4, Siguldas ciltslietu un mākslīgās apsēklošanas stacijai, Rēzeknes gaļas kombinātam, Jelgavas pils aptiekai, Mazās hidroenerģētikas asociācijai, Latvijas kopmateriālu ražotāju un tirgotāju asociācijai, uzņēmumam Vāderstad un Meliors Krauja.